Ik gadu oktobra beigās mediķi aicina iedzīvotājus laikus vakcinēties pret gripu vēlams pāris mēnešus pirms gripas uzliesmojuma. Sagaidot katru gripas jauno sezonu, vakcīna tiek īpaši veidota, ņemot vērā sezonā paredzamos gripas vīrusa tipus. Gripa ir īpaši lipīga vīrusa infekcijas slimība, kas skar elpceļus un var izraisīt smagas komplikācijas. Tāpēc ārsti it īpaši vakcināciju iesaka veikt veciem cilvēkiem, grūtniecēm, zīdēņiem un cilvēkiem, ar īpašām slimību diagnozēm. 2016. Gadā no gripas bojā gāja 76 cilvēki. Pagājušo gadu Daugavpilī saslimstība ar gripu trīs reizes pārsniedza epidemioloģisko slieksni. Divās klasēs vienības pamatskolā un saskaņas pamatskolā uz pāris dienām bija pārtraukts pat mācību process. Tāpēc atgādinām, ka vakcinācija jāveic oktobrī, novembrī, vēlākais decembrī. Mainoties gripas vīrusiem, katru gadu vakcīna tiek izstrādāta no jauna un vakcinācija jāveic katru sezonu. Diemžēl valsts nenodrošina bezmaksas gripas vakcīnu visām iedzīvotāju grupām. Pamatā tā ir maksas vakcīna, taču riska grupām tiek kompensēta 50% apmērā. Vakcinēties ir iespējams jebkurā medicīnas iestādē, kas sniedz šāda veida pakalpojumus, tai skaitā arī pie ģimenes ārsta.